Rail Baltica trasē Lietuvas virzienā līdzekļi ir piešķirti par šo rēķinu apmaksu pašlaik nav bažu, ko nevar teikt par pārējo. Satiksmes ministrs Kaspars Briškens uzsver, ka tikai sākot no nākamās vasaras, kad sāksies sarunas par nākotnes, Eiropas Savienības 7 gadu budžetu būs iespējams saprast par tālāko. Tāpēc, lai iesāktās stacijas centrālo dzelzceļa staciju un lidostas staciju tomēr pabeigtu un arī lietotu, iecerēts izmantot līdzekļus, kas bija ieplānoti citiem mērķiem. Tajā skaitā dīzeļvilcienu aizstājējiem bateriju vilcieniem, kurus nu vairs nesola. Mēs jau faktiski gada sākumā konstatējām, ka Latvijas dzelzceļš nebūs spējīgs realizēt tos savulaik saplānotos projektus. Daļa no viņiem bija diezgan utopiska, piemēram, visa šī infrastruktūra, kas ir saistīta ar bateriju vilcienu ieviešanu un, protams, arī pašu bateriju vilcienu iepirkumu. Šobrīd mēs redzam, ka tajos fondu programmu nospraustajos termiņos visu šo nav iespējams realizēt, ne termiņos, ne pieejamā finansējumā. Tāpēc, lai līdzekļus nezaudētu, ministrs apgalvo, ka tos varētu novirzīt jau minēto iesākto staciju pabeigšanai, kā arī pagaidu savienojuma izveidēja līdz lidostai, kur sākotnēji varētu nokļūt ar esošajiem Škoda vilcieniem. Tas nozīmētu salīdzinoši nedaudz pagarināt esošā standarta sliedes. Un tas ir tāds pagaidu risinājums, lai mums nepaliktu tādas puspabeigtas stacijas līdz nezināmam laikam nākotnē. Tas gan nenozīmējot atteikšanos no ieplānotā Rīgas loka uzsver ministrs. Lai tiktos ar parlamentārās izmeklēšanas komisiju, šodien Saeimā ieradās arī bijušais satiksmes ministrs Andrijs Matīs. Viņa laikā tika izstrādāts savienojums ar Rīgu un lidostu, kuru pabeigšanai pašlaik jāziedo līdzekļi no citiem projektiem. Andrijs Matīs norāda, ka pirms šiem aptuveni 10 gadiem lēstās izmaksas bijušas ievērojami zemākas. Tas cipars ir pieaudzis 13 reizes. 13 reizes, ja. Centrālās stacijas izmaksas ir pieaugušas 8 reizes. Un šeit var stāstīt, kādas pasakas grib. Nekāds sakars te nav ar būvniecības izmaksu pieaugumu, jo nav pieauguši 13 reizes. Vienkārši tie būvapjomi ir izveidoti tik milzīgi. Nu, nevar tādas ekstras paredzēt un pēc tam domāt, kad Eiropa to maksās. Ja. Andrija Matīs ieskatā pašreizējā ministrijas ieceres savienojumam izmantot esošo dzelzceļa infrastruktūru, kā arī to pagarināt līdz lidostai, nav peļama. Viņa ieskatā Rīgai un lidostai jābūt savienotajā Rail Baltica trase. Par Rīgas iekļaušanu Rail Baltica trasē iestājas arī bijušais satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Tomēr viņš neatbalsta izskanējušo satiksmes ministrijas ideju. Tas ir acīm redzami Latvijas dzelzceļa speciālistu sagatavots priekšlikums, kurš, ja tādu virzīs uz priekšu, iecementēs esošo 15-20 dzelzceļa tīklu un acīm redzami arī vispār nepieļaus ātrvilciena ienākšanu Rīgā jeb kādā pārskatāmā nākotnē. Tādā ziņā es uzskatu, ka šis priekšlikums ir kaitīgs un ir noraidāms saknē. Piebildīšu, ka tuvākajā laikā satiksmes ministrijas sagatavoto risinājumu plānot skatīt valdībā. Zandozo Balodilovs Peršavicis, Latvijas televīzija.